Preiļos vismaz reizi divos mēnešos vai pat biežāk tiek organizēti semināri vai cita veida izglītojošie un informācijas apmaiņas pasākumi novada uzņēmējiem un lauksaimniekiem. Preiļu novada uzņēmējdarbības konsultanti atzīst, ka uz šobrīd Preiļu pusē reģistrēti mazākā 10 māju ražotāji, kas priekš novada esot ļoti maz, tādēļ ar šādām sanākšanas reizēm tiek mēģināts panākt arī šī ražošanas sektora palielināšanos. Semināri ir par visdažādākajām tēmām, kas veicinātu uzņēmējdarbības attīstību un uzņēmēju izglītības līmeņu un kapacitātes paaugstināšanos, tātad viņa zināšanu stiprināšanu. Šodienas lektori mums ir aicināti no Latvijas Lauksaimniecības universitātes pārtikas tehnoloģijas fakultātes ar domu, lai mūsu gan lielie pārtikas ražotāji, gan mazie pārtikas ražotāji, tātad mājražotāji, iegūtu jaunu informāciju, iegūtu drosmi no saviem saražotajiem, varbūt zemniekiem, zemnieku saimniecībām, no saviem saražotajiem dārziņiem, augļiem, ogām, augkopības produktiem, varbūt sākt ražot kādu jaunu produktu, līdz šim veikalos nebijuši. Paši semināra apmeklētāji jau darbojas kādā konkrētā sfērā, tomēr atzīst, ka bez informācijas un jauniem kontaktiem ir ļoti grūti panākt attīstību. Darbojamies jau gadus trejus ar interesantiem īvārējumiem, varam ne tikai no obuļiem, zemenem un avenem, to visu var atrast maksimāli un rimeņi uz plaukta. Bet mums cīši garšoja no gurčim, no uzulu zēlēm, no kabačim, viss tāds, ko veikalā uz plauktu tu nātrasi. Te ir jāsaka tā, ka pēc izglītības esmu viesnīca servisa speciālists, un ja tu kādu brīdi neesi bijis apritē, tu esi izkritis ārā, tev ir atkal jāsaka mācīties no jauna. Un, kā teica arī lektora, ir jāuzliek lielas ambīcijas un ir tiešām jāceļ deguns augstu, jo tu augstāk uzcelsi, jo tu kaut vai kripatiņu, bet kaut ko no tā visu tu dabūsi. Ražojam tos pašus skābētus, kāpostus un mizojam dārziņus, tādas kā kāļi, burkāni, kartupeļi, sīpoli, un liekam akumā fasējam. Tālāk jau vedam uz Rīgu, kas ir tirgus, ekoveikali, kā arī cilvēkiem patiešo. Noiets ir. Tā, ka pieprasījums ir pēc preces, bet pašam jāiemācās vēl to visu produktu izaudzēt un pārstrādāt. Tā kā arī šis seminārs, kur šodien biju, nu, tomēr dot kaut kādu priekšstatu, kur man vērsties, ko man darīt, lai uzlabotu to pašu produktu. Nu. Semināra gaitā tika pārspriestas būtiskākās pārtikas produktu tendences šobrīd, kā arī spriest par zinātnieku izvirzītajām hipotēzēm par to, kas mūs sagaida 2050. Gadā. Tika runāts gan par produktu sastāvdaļām, kas var palielināt produktu noietu, gan par mārketinga aktivitātēm, iepakojumu un aktuālajiem projektiem, kas cerams iedvesmos saimniekus uz jauniem sasniegumiem.